Sveiki, man sauc Daniels, mācos Jelgavas tehnikumā pirmajā kursā par klientu apkalpošanas speciālistu. Ap skolas es pārstāvu regbija klubu Mītava, trenējos tur jau vairākus gadus. Un atnākošo skolu es pamēģināju savu spējas vairākos sporta veidos, kā futbols, volejbols, tautsbumba un vieglatlētika. Var pateikt, ka šeit strādā ļoti atsaucīgi, saprotoši un pretī nākoši skolotāji, kuri palīdzēs mums ar izvēli un motivēs jauniem panākumiem.